Dāmas un kungi, meitenes un zēni, ik viens, kas šobrīd ir pieslēdzies Latvijas Radio 5.5 LV. Sveiciens arī tiem, kas mums pieslēgušies Facebook tajā portālā un redz, kā mēs izskatāmies agrā rīta stundā. Dāmas un kungi, tas mirklis ir noticis ciemos šorīt šeit Latvijas Radio 5.5 LV studijā. Mazais un princis. Labrīt. Labrīt, Latvija, īpaši sēdes, prieks iziet kontaktā. Labrīt. Jā, es biju sagatavojis tā kā iepazīstināšanu ar jums, tiem, kas pirmo reizi dzird par mazo princi, bet tos man kaut kā piemirsās. Es sākšu vēlreiz. Dāmas un kungi, šorīt ciemos Latvijas Radio 5.5 LV studijā. Galvaspilsētas darba kolektīvu izklaidētāji ar lielo I burtu mazais princis. Labrīt, viss tieks dodas uz darbu un tieks ir smairīgi piecēlušies šorīt un īpaši gribētu nodot īpašu sveicienu uz sievietēm. Mums ir zināms, ka mazam princim ir uzreiz ķeramies klāt versim aiz ragiem, beigas klāt, pēdējais koncerts manā dzimšanas dienā, paldies par lielisku datumu izvēli. Tom tu būsi? 16. februāru vakarā. Kur gan labāk svinēt dzimšanas dienu, vai ne? Ja ne, tādā brīnišķīgā kompānijā. Pavisam nesen esat izziņojuši, ka Arēna Rīga gaitenī. Tieši tā. Tas bija zem zvaigznītes, to uzreiz nevajag teikt. Labi. Arēnā Rīga tātad notiks mazā prinča atvadas no klausītājiem. Pēdējā gulbi dziesma, teiksim tā. Jā, nu tad tagad mums ir skaidrs, ka tas beigsies, bet neviens neatceras, kā tas sākās. Varbūt kaut kādu tādu stāstu, ja jums būtu Wikipēdijas. Jā, bet Wikipēdijas lapa, kas tajā būtu rakstīts? Jā, bet tom, kā tev no rītiem tā pamosties, tik agri nav grūti? Kas bija pirmais, princis vai ola? Jā, tieši tā. Ir kaut kādi jautājumi, kurus nevajag, teiksim, nav ne atbilžu, nevajag ne cilāt, ne galvu jauk. Bet, jā, ir jautājumi, teiksim, vakariem, ir jautājumi rītiem, teiksim, šis nebija, teiksim, rīta jautājums, teiksim, tā. Teiksim, varbūt ir kaut kā vienkārši, teiksim, bet ko pa mums, varbūt vairāk pa jums, varbūt kā jums, ot katru rītu jūs ten, teiksim, nākat un, nu, teiksim, ot jums viegli piecelties. Tā, to izstāst pastāst, tā kā sievietes sveicināja, tad Ineses izstāsti prinčiem. Tā ir Inese. Tā ir Inese. Tas ir mazais. Labrīt, mazie lielie prinči. Nu, ir jau neliela rutīna, man liekas, iestājusies. Esam jau pieraduši pie tiem agrajiem rītiem. Ceļamies aptuveni puspiecos līdz pulksten pieciem, daži noguļ līdz pat 5:12, bet mums ir savs čatiņš, kur mēs viens otru modinam, ja nu gadījumā kādam ir gadījies aizgulēties. Lai gan pēdējā laikā tā nav sanācis. Jūs varat pievienot mūsu tajā čatiņā. Jūs tad mūs modināsiet ar dziesmām? Varam. Viš vēlāk gan, bet... Vai jūsu... Vai ir patiesas baumas par jūsu došanos dekrēta atvaļinājumā? Tāpēc šis ir pēdējais koncerts. Dekrēta. Šis ir ļoti labs, jo mēs esam sapratuši, ka šo var pielīdzināt dažādām, kā saka, sfērām. Nu, teiksim, ja mēs ejam paralēlēs ar politiku, tad politiķim, kad ir laiks nolikt to mandātu, tad ir jāliek, bet redz, ka neliek neviens. Nu, mais princis savā ziņā, nu, jūt robežas, jā. Teiksim, un mēs, teiksim, noliekam mandātu, teiksim, dekrētā vai mēs ejam. Varbūt, teiksim, varbūt, ja ir kaut informācija, priecāsimies, ja iesūtīsiet, jā, teiksim tā, bet, teiksim, mums nav šāda informācija, jā, teiksim tā. Jā, tas no sievietes ienāca tāda informācija, jā. Tagad no sievietes ienāca informācija, ka vakar baibi dabūju uz ziedus, kur ir zieda Inesei. Man liek, es izglābšu. Šis arī ir rīta jautājumi un ir nerīta. Ir vakar jautājumi. Ja mēs būtu zinājuši, ka būtu Ines, teiksim, jā, teiksim. Jūs vēl guļat parasti no rītiem, kad mēs esam ēterā, ja?
Jā, laikam tā būs, jā, taisnība. Varbūt kādu kurioziņu bijuši jūsu radošajā darbībā, nu spēlējot pasākumus. Nav neviens kuriozs. Koncerti ir diezgan nopietni, tā ir nopietna mūzika, jo mēs savu mūziku neizpildam tādēļ, mēs ļoti ar pietātu pieejam pret Latvijā iemīļotiem gabaliem, jā, teiksim, nu vienīgi... Nu tā mazā prinča saltes jau principā ir ka cienot savu klausītāju, savu mūziku neizpildam, līdz ar to tas jau mūs uzliek uz kaut kādu ceļu. Kas, kā teikt, ar kuru nevar aiziet maldos, bet, ja runā par gadījumiem, tad gadījums tiešām bija. Gadījums bija, nu pat vecgada vakarā bija fantastisks koncerts Stricka villā, kur notika nebijis gadījums, es domāju, latvieši estrādē, bija atentāts. Bija atentāts pret Mazo princi. Un tas bija mēģinājums, jā, par atentātu. Tas bija nopietni, tas ir nofilmēts. Ar šampanēšu korķi? Vai ar to nāzēru korķi? Nu, cik kuriozi, bet tas bija ar mikrofonu mēģināts. Burtiski paņemts mikrofons statīvā un tiek zvetēts vienam no grupas biedriem. Bet tas ir skaista nāve. Nu, mūziķim. Jā, nu, es domāju, ja mēs paskatāmies pasaules, tad ranga mūziķis ir mēģināt visiem, teiksim. O, tu ir Latvijā, teiksim, ja ir atentāts, tad jau tas ir kaut kāds līmenis, teiksim, jā. Jo, teiksim, pa, nu, teiksim, visi, nu, teiksim, ņemam, jebkur, jā, teiksim, lielokas ir bijis, teiksim, atentāts par viņiem, jā. Jums jādomā par kaut kādiem drošības līdzekļiem. Nu, ir jau izdomāts beigs darbību. bet pēdējā koncertā. Jā, ir prom, kamēr dzīvi, jā. Jā. Bet mazliet, jā, par to jūsu koncertu, tur ir teikts, ka vajag kabatas lakatiņu. Nē, kolēģim vajag tā. Teikts, ka šis ir tā kā pēdējais mīlestības retrīts, un datums ir zīmīgs 2 dienas pēc Valentīna dienas, vai tā ir tā kā pēdējā iespēja, nu, tiem, kam nesanāca Valentīna dienas kaut kas. Bet vai tas ir speciāli izdomāts šis datums? Datums ir zīmīgs, jo tas ir no mūsu skatpunkta, tas ir starp Valentīna dienu un starp sieviešu dienu. Un šīs tās divas tēmas, kuras mēs aiznam kopā un apvienojam vienā, un mēs pat sapratām, ka, nu, ja valdība būtu labvēlīga, tad varētu šo datumu uztaisīt pa sarkano Latvijā 16, kas būtu kā tiešām mīlestības svēta, kuras mēs tiešām, teiksim, strādājam ir jau kontaktā. Sarkanais. Vai jūs esat redzējuši, satikuši kādu, kuram ir savādāks skats uz šo datumu? 16. Viņš ir sarkans, jā. Mūsu sirdīs viņš ir sarkans vienkārši, vai go oficiālāk, jā, teiksim tā. Skaidrs, šodien līdzi jums ir arī trešais draugs. Jums ir kāds mīļvārdiņš, kā jūs viņu saucat? Jā, mums ir, jā. Mēs to saucam par kodu mašīnu. Tā ir kodu mašīna. Jama. Jo viņi kodē. Tur ir visi, tur ir, kā saka, Fibonacci stils, un tur mēs, tur ir diezgan daudz, kam jāiet cauri, lai to saprastu. Jāatzīst, varbūt tie jautājumi, kurus jūs uzdodat mums un uz kuriem mums nav atbilžu, lai gan ir, varbūt tiešām tie mazā frinč klausītāji zina labāk, jo piemēram, cik ilga grupa pastāv, manuprāt, ir kaut kāda saistība ar Radio 5, ar Radio 5 jubileju, un visu šos gadus šis instruments bijis ar mums. Tautā saukt par činči drilku. Ok. Avārija uz slāvu tiltu virzienā uz centru. Tā kamēr būs dziesma nākamā. Kamēr mēs te runājam, bet jūs nešām nesat nākuši muti tik brūķēt. Es saprotu, ka mēs arī kādu melodiju varam no jums šajā rītā palūkt. Jā, varbūt kādu melodiju jūs gribētu dzirdēt, jo mums visi iet pēc kodiem, pēc cipriem. Jūs varat saukt cipars un mēs viņus vienkārši spiedīsim. Man patīk 7. 7, labi. O, ir, kur ir, būs skaļais. Man patīk 7, Uldi. Skaļais der, vai ar to pietiek? Mēs godīgi 7. Tātad 7, dziesma numurs 7. Vēl vai kādu ciparu? Jā. Jā, ok. Sauciet. No. Varbūt tempa ciparu jūs varat nosaukt. Varianti ir no 100 līdz 200, es teiktu. Ines, nosauc tempiņu. Ņemsim 150, varbūt. 150, jā, 150. Jūs dzirdēsiet todēļ, kā izklausās šī dziesma tempā 150. Stailo. Vai šī hallīte, kur es uzliku, vai viņa būs gana laba? Ir patīkami. Parādi, cita. Labrīt, vai mūs kāds dzird? Nedzirdu? Mēs dzirdām, ļoti labi. Pierasti. Dāmas un kungi, arī Facebookā šo var redzēt dzīvajā, ne tikai par radio dzirdēt. Mazais princis dzīvajā. 5 rītos.
Alberti. Nu, tās bija tāds mans iesildīšanās un vingrinājums. Lai skan dziesma. Idālā tempā nav bijis, jā, teiksim, paldies par tempu izvēli, jā, teiksim, tā ir. Žīvei tevi dāvīna asar kvēlis, un izrodā gultu, un izrodā lēlis. Salīdās dājā šī meitene skrūmjā, un viss bez kārtas lāk. Jā, ieskatām, jā. Lūdzu, labrīt! Labrīt, labrīt, labrīt. Ir rīts, nāk nakts. Nāk nakts. Tāpat kā nāk pavasars, viņi tikai jāsild, jā. Viņš te pat ir, jā. Wow. Paldies, Radio 5! Rūpmaldies princis! Un šitie aplaus piedod višķīt, jā. Cienot klausītājus savu mūziku neizpildam. Tagad varētu četri. Četri. Lai iet četri. Ā, oh, nu, te ir, te vajag ar pedāli. Jā, tā teiksim, tā. Četri, četri tempu nevajag, jo četri ir sirds puks tempā. Tā, nu, lai skan, lai skan. Es domāju, mums vajadzētu pat iedziedāties nedaudz. Tā. Tā, uzdienam visu kopā? Tom, tu esi gatavs? Protams, jā. Tā, uz piedzienām, jā. Ines, to arī, jā? Ines? Jā, jā, jā. Uz piedzienām, jā. Ir mazliet tā kā... Jāiedziedās. Varam iedziedāties? Nu, šeit mazliet tā, kaklā. Jā? Es neesmu pārliecināts, ka... Vai tad mēs dodam toni? Mēs nedodam toni, vienkārši... Es neesmu pārliecināts, ka tu ir forši klausīties šobrīd automašīnā stāvot sastrāgumā. Aiziet, lai skan dzies. Ziedējā rozes, ziedējā neļķes, ziedējā ne, aizmirst ūlēs. Ziedējā rozes, ziedējā neļķes, ziedējā ne, aizmirst ūlēs. Un tādēļ saucu es, skaistā ir jālībā. Skaisa ir jaunība, tā vienās vairs. Jā. Dāmas un kungi, šajā rītā mēs iepazīstamies ar mazā prinča noslēgumu koncerta programmas dažām sastāvdaļām. Jā, ja kāds jautā, vai mēs savus gabalus izpildīsim, ko varbūt, kad mēs satraukums, tad nē, mūsu pēdējā gulba dziesmas mīlestības ritītā savu mūziku mēs neizpildīsim. Koncerts balstīsies uz jau tautā iemīļotām melodijām. Jā, bet nu koncertā, protams, 16. Februāra arēnas gaitenī Mazais princis nebūs vienīgie un Činči Drilka nebūs vienīgie. Būs īpaši viesi, kuriem mēs, protams, nevaram šobrīd atklāt. Būs spīguļi, būs dējas, būs šot bufeta atvērta, būs šot iespējams iegādāties mīles bruņas pat Mazā prinča. Tie, kuri neredz, parasti viņi melnās ādas vestēs. Tā kā, kas saka, jā, nu būs. Ritvars, kurš neskatās, acīm redzot Facebook tiešraidēm, būs šautā. Pati tiešām mazais princis ir Toms un Uldis, bet tad šī, iedomājies, kā šī intervija notikt, ja tie ir. Cik ilgi nu, montēts viss un salikts tajā datora efektiem, jā. Jā, nākamā dziesma Toļikam. Jā, trīs dziesmas labas, trīs lietas. Pēdējā dziesma štā? Nē, jūs varat... Nē. Tā. Tad jāskatās kodi. Nē, šobrīd jūs esat nonākuši līdz trešajai dziesmai, tāpēc man šķiet, ka latvietim jāsaka trīs lietas labas lietas. Trīs lietas labas. Es jau zinu, ka teiks ceturtā vēl labāk. Jā, teiksim tā. Varbūt uztaisīt mazu konkursiņu, varbūt, lai klausītāji vai klātsošie izvēlās tos kodus, mēs spiedīsim un tad lai skan attiecīgi. Klausītāji ar lielāko prieku kādu kodiņu izvēlētos. Kas tad ir jāizvēlās? Nu, piemēram, ir stylo. Ir stylo. Stylo ir 100 varianti. Nosauciet cipariņu. No 1 līdz 100 uz 29312200. Jā, sastrēgums uz dienvidu tilta centra virzienā Zemes stunda pieprasa Kristīna. Jā, Hudzons kā mūzikas kritiķis raksta, ka šis viss atgādina wet, wet, wet dzīvajā. Precīzi.
Jā, zemes stunda. Tā 48 mums ir pirmais, ko 48. Oskars iesūtīja 48, tad arī tad tā arī būs. Sori ņemam. Tā arī būs un jāsaka godīgi, ka mēs nezinām, kas tas ir. Rakstīts ir Soul. Izklausās tas tieši šādi. Lai skan ar visu intro. Varbūt šitais ir instrumentāls gabals, labi viņš paskat. Instrumentālais gabals. Sastrēguma, teiksim tādā. Sastrēguma gabals saldās, jā, teikt. Solo? Jā, lai skan solo. Labi izvēlēsimies arī kādu stīgu instrumentu. Lazo! 48. Auseklis nav, nu, Auseklis ir Joku Pēteris, viņš saka 69 vajag. Sevo 69 to gan mums vajag. Lazo, jāatzīst, ka šādi nekad vēl tiešām nav grupas vēsturē noticies, bet tas ir kaut kas nebijis. Un jāatzīst, ka tieši tas, ko grupa arī mīlis vairāk darīt, ir bijis neizmirstams un vienreizējs. Un nekad nebūs vairs droši vien koncerts pozitīvs festivālā. Ir šāds tāds vēl reiz bijušas un arī arēna. Nu, šobrīd arī Radio 5 pirmo un pēdējo reizi ēterā. Nu, ja neskaita to Ziemassvētku pasākumu, kurā jūs reiz viesojāties. Bet, nu, to neskaitām šodien. 69 Slow Fox. Malacis, kurš iesūtīja kodu? Auseklis tas bija. Auseklis Malacis. Nevērā jau varam arī paspēlēties ar tiem tempiem. Tekstu liekam vai instrumentālās? Liekam. Šonak esmu šeit, jo tu arī esi šeit. Gribu, lai starp mūdi tīta dāru rūti daudz. Gribu, lai tu zini, ka es gribu būt ar tevi un. Dāru man pazūt gaismi, ja tevi dāru. Valies! Zem stundi, jā, tiksim, Tagad gan lēnām jūsu vizītē pie mums un šim rīta īpašajam koncertam tuvojas finišs. Jā. Ar ko liksim tādu traknu daudz punkti, jo punkts būs 16. Februāra vakarā. Nu, jā, nu, biļetes vēl pieejams Ekas LV. Pakās vēl. Viens gaitenis, kā izrādās, esot iztirgots līdz šim. Mēs esam pārcēlušies uz trešo stāvu. Oh. Kas ir taisnība. Jā. Bet nu, vēl ir viss iespējas. Vēl ir viss iespējas. Līdz arēnā iekšā vēl kāds laiciņš palicis. Jā. Jā. Tiem, kas mūs klausās, vīri kaut ko ļoti gatavo. Tikmēr aicinu pierakstīt, ka nu, tas droši vien noderēs, ka 69 bija Slow Fox, jāatceras, bet izskatās, ka kaut kas top, kaut kas briest. Nu jā, nu jā. Gribējām mini kleitiņu nodziedāt, bet citu gabalu, jā, teiksim. No, neļauj. Jūs pēc tam. Neļauj to. Nē, mēs gribam atstāt kaut kādu pārsteigumu tomēr arī tajā arēnai un kā saka, visu dūžas neišaut šorīt. Jā, mēs aiziesim, tad uzliks play un tad lai skan. Sarunāt. Jā. Tā. Viena no mūsu grupas mīļākajām dziesmām būs dzirdama arī īpašā sastāvā. Arēna Rīga, jā. Artūra Dubok vārda, Artūra Dubok mūzika, jā. Tūmā tālu. Thank you.
rotaļās ir tā, ir jāļdot tālu tālumā. Jūs? Ļoti labi. Nedzirdu! Zini, manā sirdī nav nekā, tie sāpes tuvu tuvumā. Jūs? Mūsu regulārie klausītāji zina, šis pie mums notiek ļoti rēt. Man liekas, iepriekšējais bija varbūt divas stūras, es muzicēju šeit, tā varētu būt. Un vēl man atmiņā ir, ka Renārs Kalpers te vienreiz ar Goran Gora abi divi muzicēju. Nu šādi vārdi šeit muzicēju. Šādi vārdi. Un viņiem ir pievienojies šodien mazais princis. 8:38 minūtēs būs skumi bez jums, bet... Katrs beigas jauns sākums. Tā laiva, tad, kad aiziet jūrā, kādreiz jau atnāk arī atpakaļ krastā. Tīnes. Cerēsim, ka tīkli būs pilni ar dziesmu birumu. Paldies, paldies. Jā, paldies. Paldies un tiekamies. 16. februārī gaiteņos, tātad arēnā. Pēdējais mīlestības retrīts, jā. Uz redzēšanos mazais princis šajā rītā pie mums ciemos un rekur no kriminālās ekscelences fonda arī mazā prinča mini kleitiņa. Šķiet, ka visur saules maidīt sāk.